Labdien! Sālmana pamācībās 27. nodaļā, 3. pantā ir rakstīts, ka akmens ir smags un smilts ir smagi paceļama nasta. Par ko tas ir teikts? Tas ir teikts par mūsu sirdi, tas ir teikts par to, kas atrodas mūsu sirdī. Ir grēki, viņi var būt lieli un tas ir ļoti smagi, bet ir arī mazie grēki, kā daži saka, es jau neesmu tāds grēcinieks kā tas, man ir grēciņi, bet tie ir tādi maziņi. Bet tad, kad ir smiltis daudz, tad notiek tas, ka tas viss savācās, un viņš arī ir smaga lieta. Un mēs šodien gribam, lai Dieva gara klātbūtne būtu mūsu dzīvē. Mēs gribam, lai Dieva gars varētu darboties caur mums, lai piepildās viss tas, ko Svētais gars grib. Ļoti gribu, lai turpinās apostoļu darbu grāmatu, redz, kā viņi ļoti apraujās. Liekas, tā kā vēl vajadzēja kaut kādu turpinājumu. Tas turpinājums ir tavā un manā dzīvē. Dievs grib, lai mums būtu apostoliskais gars. Tas nozīmē, lai mēs būtu tik pat stipri nodevušies, kā nodevās apostoļi. Viņi gribēja būt lūkšanās un vārdā. Viņiem bija vēlēšanās, lai viņi būtu sakoncentrēti uz Jēzus. Lai viņi varētu viņu dzirdēt, lai viņus varētu Dievs lietot, lai notiktu zīmes un brīnumi, un lai cilvēki nāktu pie grēksos. Un tāpēc arī apstuļu darba grāmatā bieži ir teikts par to, ka Dievs ikdienas pielika klāt pie draudzes ticīgus cilvēkus. Tātad atgriezās cilvēki 3000 vasaras svētku dienā, pēc tam 5000. Tātad Dievs saka skaitļus. Kāpēc viņš saka skaitļus? Tāpēc, ka Dievam nav vienaldzība. Viņš saka, ka man patīk, ka cilvēki atgriežas. Viņš saka, ka pat viens atgriežas eņģeļi debesīs priecājas. Tātad eņģeļi priecājas, tāpēc, ka viņi redz, kāds ir Dievs. Dievs tenī brīdī priecājas. Mūsu dzīvē ir jābūt šai gara klātbūtnei. Un ja mēs runāsim ar Dievu par gara klātbūtni, Dievs runās par mūsu kanāla, sirds kanāla tīrību. Vai viņš nav aizaudzis ar dažādiem grēkiem? Vai viņš nav palicis tāds ciets, zini, Bībelē teica, ka viņš paņēms no mums akmens sirdi un viņš dos mums miesas sirdi. Tas runāts par piedzimšanu no augšienes. Tas nozīmē, ka cilvēks būs jūtīgs uz svētā gara darbību. Tāpēc svētais gars šodien runā uz mūsu sirdi. Viņš saka, ka tev jāatgriežas, ka tev ir jāpaklausa, ka tev ir jāizdara, ka tev ir jāiet pie Jēzus krusta, ka tev ir jālūdz viņam piedošanu, lai viņa asins varētu nomazgāt tevi. Bet tad, kad mēs savu ausu novēršam, tad, kad mēs sakam, viss ir labi, un kā rakstīts Jēkaba vēstulē, ka mēs paskatījušies spogulī, mēs attējam un uzreiz aizmirstam, kādi mēs bijām. Tad svētais gars mums parāda. Viņš ir ieinteresēts norādīt grēku, viņš norādīt taisnību. Un arī nākamo tiesu, ka katrs no mums stāsies Dievu priekšā un kāds atbildēs par sevi. Un tāpēc viņš gatavo līgavu savu draudzi, lai viņa būtu tīra, bez krunkas, bez straipa, sagatavota līgavainim. Līgavains ir Jēzus Kristus. Viņš nāks pēc savas līgavas. Tāpēc svētais gars šodien darbojas, bet ir tomēr mūsu izvēle, kā arī bija Izraela tautai. Dievs bija liels apsolījums devis, ka viņš ievedīs viņu apsolītajā zemē. Bet viņi neiegāja. Problēma nebija Dievā. Arī šodien nav problēma Dievā, ka nenotiek tas, kas notiek apostoļu darba grāmatā. Varbūt tādā mērā nenotiek. Notiek, tik un tā ir, kas augšām cēlušies no mirušajiem, ir dažādas dziedināšanas, bet nav tik, kā mēs redzam. Bet mēs zinām, ka Dievs darbosies. Viņš šodien saka, gatavojies, cilvēki gatavojies. Nedomā, ka tie bija kaut kādi pārcilvēki. Nē, ne tanī bija lieta. Bija tanī, ka viņi savu sirdi turēja atvērtu svētajam garam un viņi gribēja dzirdēt svētā gara balsi. Un tad, kad mēs esam kopā ar svēto garu, tu redzēsi, kā viss mainīsies. Saproti, viņš sava gara spēkā, vārda spēkā, un gars bija tas, kas visu darīja. Jo rakstīts, ka gars lidinājas virs ūdeņas. Ja? Tātad viņš bija tas, kas pildīja visu to, ko sacīja Dievs. Un sacīja un notika. Tātad svētā gara spēkā viss ir radies. Un kad mēs sakam svētais gars, lūdzu, lai šis templis pilnībā pieder tev. Lūdzu, kungs, vadi visu manā dzīvē. Tu esi devis man talantus. Tu esi devis man laiku. Tu esi devis man finanses. Es gribu, lai visi šie resursi, viņi varētu pakalpot šodien evaņģēliem. Un redzi, rakstīts Ebrejiem 3. nodaļā no 6. panta. Viņa nams esam mēs, ja drosmi un cerība, ar ko lepojamies,
stipru paglabājam līdz galam. Tāpēc, kā Svētais Gars saka, šodien, ja dzirdēsiet viņa balsi, neapcietiniet savas sirds kā sarauktinājumā kārdināšanas dienā tuksnesī, kur jūs tēvi mani kārdinājuši pārbaudīdami, kaut gan bija redzējuši manus darbus 40 gadus. Tāpēc es sašutu par šo paudzi un teicu, vienmēr viņu maldās savās sirdīs, bet manus ceļus viņi nav atzinuši. Tāpēc es esmu zvērējis savās dusmās, tiem nebūs ieiet manā adusā. Pielūkojiet, brāļi, ka kādā no jums nebūtu neticības, ļaunā sirds, atkāpjoties no dzīvā Dieva, bet pamaicēt citu katru dienu, kamēr vēl saka šodien, lai kādam no jums sirds netiktu apcietināta ar grēka viltību, jo mēs esam tapuši Kristus līdzdalībnieki, ja tikai paļaušanos paturēsim no sākuma līdz galam stipru. Dievs māca mūs, lai mēs klausamies, ko šodien saka Svētais Gars. Lai tad, kad viņš runā uz mums, viņš var runāt radikālas lietas, lai mēs pasakām, kungs, lai notiek tā. Es gribu dzirdēt tevi un es gribu sakot tam, ko es esmu dzirdējis. Vēlreiz un vēlreiz aicinu tevi, lai tu lūdz Dievam, lai Dievs runā uz tevi, lai Dievs runā uz tavu sirdi. Lai tu varētu pildīt to, ko viņš tev saka, ka tu lasi Dievu vārdu, ka tu esi lūkšanā, ka tu esi sadraudzībā ar viņu. Un tad, kad viņš ir tev pateicis, steidzies, tā kā Abrahams, kad viņam bija pateicis par Īzaku, viņš steidzās piepildīt to, ko Dievs viņam bija līdz jau no paša agra rīta. Tāpēc šeit ir teikts par to, ka mums ir jābūt pilnībā nodevušies Dievam, lai mūsu sirdī varētu būt miers, lai mēs varētu būt viņa mācībā, jo redz, šeit ir rakstīts tā, ka pielūkojot brāļi, ka kādā no jums nebūtu neticības ļaunā sirds, tātad kāpēc ir neticība un kāpēc paliek ļauna sirds, atkāpjoties no dzīvā Dievu, bet pamācāja citu katru dienu, kamēr vēl saka šodien. Redzi, ir jābūt mācībai, tāpēc mēs katru dienu arī šodien runājam. Tas palīdz pasargāt no kaut kādiem ļauniem dēstiem, ka kaut kas var būt iedēstīts no ienaidnieku, viņš parasti nāk, to dara tumsā. Ko nozīmē tumsa? Tad, kad tu nestaigā Dievu gaismā, kad tu neesi sadraudzībā ar Dievu, kad tu guli garīgā ziņā, kad tu neesi modrs. Tāpēc Dievs saka, ka šodien mans vārds viņš skan un viņš modina. Un viņš palīdz, kā šeit tālāk ir rakstīts, ka lai kādam no jums sirds netikt apcietināt ar grēka viltību. Tāpēc, kad cilvēks apcietinās, kad viņš paliek akal no miesas sirds akmeņains, tad, kad viņš nepaklausa svētā gara balsī, kad viņš vairs nav Kristus mācībā, kad viņš atiet un dzīvo grēkā, viņa sirds paliek arvien cietāka un augstāka, jo viņš attālinās no mūsu mīlošā un stiprā Dieva. Mans mīļais Dievs tev ļoti lūdz palīdz, lai šī cilvēka dzīve, viņa ir pasargāta mācībā. Palīdz, dārgais Dievs, lai viņam ir spēcīga garīgā imunitāte, lai viņš ir vārdā, lai viņš dzird vārdu, lai viņš ir viss tā kā piepildīts un tā kā iemērcēts Dieva vārdā. Es ļoti lūdzu svētī, lai tad, kad nāk kaut kāda nepatiesība, kaut kāda ienaidnieka balss runāšana, lai viņam nosradā imunitāte, lai viņš visu to atraida prom un lai viņa sirds ir jūtīga tavam garam. Tad, kad tu viņam saki par kaut kādiem mazajiem grēkiem, un viņš skatās, ka daudz ar to grēko, bet Dievs palīdz viņam saprast, ka tas tā ir balss tava uz viņa dzīvi, ka katrs dos atbildi par sevi, ka tu viņu uz kaut ko īpašu aicini, un palīdz viņam tā kā Jesajam pateikt, ka bēdas man, esmu nāvēlēms, palīdz Dievs mans, lai viņam ir dota žēlstība, lai viņš nosoda sevi, lai viņš nemeklē, ka kāds ir vainīgs tanī, ka viņa dzīvē ir kaut kādas nepilnības. Palīdz, dārgais Dievs, lai tu pilnīgais Dievs un spēcīgais Dievs var spēcīgāk un spēcīgāk ņemt savu kontroli par viņa dzīvi, lai visās sfērās tu būtu pagodināts. Palīdz Dievs sakārto viņa dzīvi, svētī viņu un lai viņš vairāk un vairāk mainās Jēzus līdzībā. Paldies Tev, mans Dievs, esmu pateicīgs Tev, ka arī šodien Tu esi devis mums savu vārdu, kurš spēj mūs pabarot un stiprināt. Paldies Tev, Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs svētī Tevi. Visu labu.